Tā, kā jau solīju, tad turpinam ar diviem piemēriem. 364C. Jā, 364C. Uzdevums tad funkcija ir f no x ir 1 dalīts uz x. Un uzdevums arī atrast doto funkcijas izvirzījumu pēc punktā x0 un x0 šajā gadījumā būs mīnus 1. Un pēc tam 365. Šitā uzrakstīšu. Tur tad vienkārši uzrakstīt, atrast Taylora formulu konkrētajā punktā. Šeit būs otrajam aproksimēt. Es paņemšu no grāmatas, norakstīšu, lapas man nav. Aproksimēt. Jeb tuvināti tad uzrakstīt. Aprakstīt, pareizi sakot. Aproksimēt doto funkciju ar argumenta ceturtās pakāpes polinomu, ceturtās kārtas, ja? Un funkcija ir f no x ir x reiz sinus x. X reiz sinus x. Tā, bet atgriežamies pie vispirms sākumā 364. Tātad varat paskatīties Taylora formulu, kas mums bija, jeb Taylora polinomu, Taylora formulas, formula ar polinomu. Tātad mums ir vajadzīgi atvasinājumi un mēģināt saprast likumsakarības. Ja. Nu, es uzrakstīšu līdz varbūt ceturtam un tad mēģināsim saprast. Pirmām 1 dalīt uz x, lai vieglāk ir atvasināt un meklēt tās likumas sakarības noteikti uztveram kā x mīnus pirmajā, ja, kā pakāpes funkciju. Tātad pirmais atvasinājums mums būs kas mīnus 1 priekšā, es varu nerakstīt, x mīnus otrajā, ne? Jeb mīnus 1 dalīt uz x kvadrātu. Bet no atvasināšanas viedokļa atstāsim šo. Kas mums sanāks tagad? Tikai x mīnus otrajā, protams. Tagad mums sanāk mīnus 2 nāk priekšā, jeb plus 2, un x mīnus trešajā, jeb 2 dalīts uz x kubā. Tā trešais atvasinājums. Kas mums tagad sanāk? 2 reiz mīnus 3 būs mīnus. Es varbūt rakstīšu 2 reiz 3 kā 3 faktoriāls reiz x mīnus ceturtajā. Ja mīnus 3 faktoriāli dalīts uz x ceturtā. Nu, man liekas, ka nu jau likumsakarība saprasta, ir saprotama, bet, nu, ja nav, tad tomēr mīnus vai mīnus būs plus. 4 faktoriāls x mīnus 5. 4 faktoriāls dalīts uz x 5. Ja tā ideja ir, ka vispirmēr mums arī šeit es divnieku var uztvert kā 2 faktoriāli, viennieku kā 1 faktoriāli. Ja mums veidojas faktoriāls dalīts uz x. Un sanāk, n-tajam atvasinājumam sanāks, tad varam uzrakstīt arī, kāds būtu n-tais. N-tais atvasinājums no x mums būtu kas? Nu, mums būtu mīnus 1 kaut kādā pakāpē, par ko jau es teicu iepriekšējā reizē. Ne, atstāsim tur vietiņu, lai saprastu, vai n vai n plus 1. Un ceturtam atvasinājumam 4 faktoriāls, tad n faktoriāls dalīts uz x un pakāpē apakšā par vienu palielinās. N plus 1. Nu, pie n mums ir pozitīvs, tātad, es atrādos, pie n ir pāra, mums ir pozitīvs, ja, un tātad varam atstāt mīnus 1 n. Ja, tieši sanāks 2, 4, 6 būs plus. Ok, un mums vajag dabūt vērtības viņos. Atvasinājuma vērtība punktā mīnus 1, otrā atvasinājuma vērtība punktā mīnus 1, trešā un tā tālāk. Un arī pašas funkcijas vērtība punktā mīnus 1. F no mīnus 1 mums sanāk 1 dalīts uz mīnus 1 būs mīnus 1. F prim no mīnus 1 mums sanāks
Mīnus 1 kvadratā būs 1, mīnus 1 arī. Otrais atvasinājums. Mīnus 1 kubā būs mīnus 1, sanāks mīnus 2 faktoriāls. Šeit mīnus 1 ceturtajā būs 1, bet te ir mīnus zīme, tātad mīnus 3 faktoriāls. Un es ceru, ka saprotam, mīnus 4 faktoriāls un vispārīgā gadījumā, tikai šeit, nevis šeit, bet F ceturtais no mīnus 1 būs mīnus 4 faktoriāls. N tajām būs attiecīgi mīnus N faktoriāls. Mīnus N faktoriāls. Principā viss tagad varam uzrakstīt mūsu formulu. 1 dalīts uz X ir. Kā tad ir šai funkcijai, kāda ir šī Teilora formula? Tātad f no x0 būs mīnus 1, tālāk nāk f atvasinājums dalīts uz 1 reiz x mīnus 1, x mīnus x0, tad formulā mums bija f prim no x0 reiz x mīnus x0. Atvasinājums mums ir mīnus 1, tad mīnus 1, un x mīnus mīnus 1 būs x plus 1. Tālāk man nāk, principā es to mīnus vienieku var nerakstīt, vienkārši mīnus. Tālāk man nāk mīnus 2 faktoriāls, bet tur formuliņā bija dalīts uz 2 faktoriāls, tie noīsinās, un man sanāk vienkārši mīnus x plus 1 kvadratā, un es ceru, ka saprotam, ka visur man sanāks mīnus priekšā un x plus 1 attiecīgi n tajā pakāpē un plus atlikuma loceklis, protams. Labi. Nu un atkal, ja mēs liktu kaut kādu vērtību tuvu mīnus vieniniekam, jāpēcim, nezinu, mīnus 1,1, jā, tad šeit mēs dabūtu kaut kādu vērtību un šeit, nu, liekot, nezinu, līdz 53. Atvasinājumam, mēs arī dabūtu kaut ko ļoti, ļoti, ļoti tūlu. Nu, šī gan nav tā funkcija, kam ļoti vajag šo, nu, lai tuvinātu rēķinātu, ja, jo funkcija ir vienkārša, viens dalīts ar attiecīgo argumentu, bet es ceru, ka ideja saprata. Labi, tātad uzdevums numur 2. Aproksimēt doto funkciju x reiz sinus x ar argumenta x ceturtāts kārtas polinomu. Tātad mums jāiegūst kaut kas, tad jāuzraksta x reiz sinus x, gala rezultāts mums ir vajadzīgs x reiz sinus x, aproksimēts aptuveni, tātad vienāds ar kaut kādu izteiksmi, kas satur maksimums x ceturto pakāpi. Un te mazliet atgriezīsimies pie tā, kas mums bija tikko iepriekš. Iepriekš, jā, manā filmēšanā, bet principā no skatīšanās viedokļa pirms pusstundas maksimums. Mēs dabījām sinus x izvirzījumu. X mīnus x kubā dalīts uz 3 faktoriāli plus x piektajā dalīts uz 5 faktoriāli mīnus x sedītajā dalīts uz 7 faktoriāli plus un tā tālāk. Bet mums tagad ir kas? Mums ir x reiz sinus x. Tas nozīmē, ka tas x, protams, nāk kā rēķinātājs pie katra no sinusa saskaitāmā, tad šeit. Mēs varbūt uzreiz jau rēķināšu iekšā, tad x reiz x būs x kvadratā, x reiz mīnus x kubā dalīts uz 3 faktoriāli būs mīnus x ceturtajā dalīts uz 3 faktoriāli. Nākamais būtu x reiz x piektajā būs x sestajā dalīts uz 5 faktoriāli, mīnus x astotajā dalīts uz 7 faktoriāli plus un tā tālāk. Nu, bet tagad, kas man sanāk, man vajag tikai ņemt aptuveni līdz 4. pakāpē. Nu, tātad man līdz 4. pakāpē, principā, šie divi saskaitāmie, pārējais visi vienkārši tuvināti varu atmest x kvadratā mīnus x ceturtajā dalīts uz 6 vai 3 faktoriāli var arī atstāt. Šī arī būtu atbildi, tas arī viss. Ja? Principā šeit šis uzdevums vairāk, lai mēs saprastu, kā mēs izmantojam tās iepriekš iegūtās ja,
Mājasdarbā jums arī, man liekas, kaut kas līdzīgs, un kontroldarbā arī kaut kas līdzīgs jums var būt. Tā, laikam viss pie šī desmitā paragrāfa. Ķeramies pie 11. Es sākšu varbūt šeit no šīs puses. 11. paragrāfs. Pirmās kārtas atvasinājuma lietojumi. Pirmās kārtas atvasinājuma lietojumi funkciju pētīšanā. Principā, gandrīz līdz pat semestra beigām mēs tagad runāsim par funkciju pētīšanu. Pašās beigās vēl būs laikam ekstrēma uzdevumi, ja mums paliks laiks. Tad funkciju pētīšana, tas jau, ko es arī pēdējā filmēšanas reizē pieminēju, ka idejiski mēs mēģināsim, ja jūs ievadiet Wolfram alfā kaut kādu funkciju vai kaut kādā citā matemātikas rīkā jums izmet grafiku, mēs tad mēģināsim saprast, kā tas grafiks rodas. Kā tas grafiks, kur pieņemsim viņa aug, kur dilst, kura viņa ir izliekta, kurā viņa ir ieliekta, kur ir kaut kādi pārtraukuma punkti, kur ir maksimumi, minimumi un vēl visādas lietīgas. Pirmais punkts šeit, pirmais apakšu iesakstiņš, funkcijas monotonitātes. Pētīšana. Ja monotonitāte tā, tad monotonitāte nosaka, saka to, vai aug vai dilst. Tad, kur mums aug, kur mums dilst. Un atkal sāksim šeit no neformālās puses ar piemēriem, ar diviem piemēriem. Piemērs numur viens. Un aplūkosim tādu funkciju, kā, es ceru jums salīdzinoši labi zinām, tangents x. Un aplūkosim viņu pamatintervālā, ar to saprotot, no mīnus pi puses līdz pi pusē. Jo tālāk viņš ir periodisks, bet tātad tai pamat definīcijas apgabalā, kur viņa, kā mēs zinām, ir intervālā šajā, ir visur augoša. Ja mēs runājam par monotonitāti, tad viņa kā sākas no mīnus bezgalības atgādinu. Kā sākas no mīnus bezgalības, tā tei uz nuli un uz plus bezgalības. Bet idejas visu rauk. Tagad aplūkosim šīs pašas funkcijas atvasinājumu. Mēģinam atcerēties no pamat formulām, vai arī, es ceru, ka jums priekšā ir formula lapa, protams, šeit. Turpmāk vēlams viņu turēt noteikti priekšā, mēs viņu daudz un dikti izmantosim atvasinājumus turpmāk. Tā bija viens dalīts uz kosinus kvadratā x. Un tagad, ko mēs zinām, ko mēs varam pateikt par šo atvasinājumu, ka viņš nebūs nulu, tad saucējs nevar būt nulu, jo tas būtu nulu, ja x būtu pi puses, vai ne, jo tad mums, un arī pie mīnus pi pusē būtu nulu, bet tas mums te nav, bet kas būtiskākais, ka kosinus kvadratā, protams, ka vienmēr ir pozitīvs, tā tad arī visa daļa un attiecīgi atvasinājums ir pozitīvs, jebkurā intervālā, visos intervālā, mīnus pi puses līdz pi pusē punktos. Labi. Otrs piemērs. Y ir x kubā. Kas kaut kādā ziņā no grafika viedokļa īstenībā līdzīga tangents, un tikai platāk, protams, jo viņš neiet uz bezgalību, kad x tiec uz pi pusi, bet viņš iet uz bezgalību palielinoties x-am. Kaut kas šitāds, bet idejas, ka tas pats tikai tur iet, viņš nevis uz pi pusēm, bet iet tur uz diagonāli.
Bet ideja arī tā pati, ka viņi ir augoši, pirmām viņi ir visos x punktos. Tātad visiem x ir augoša. Visos intervāla punktos. Savukārt, ja mēs domājam par viņas šīs funkcijas atrisinājumu, tad kā pakāpes funkcija 3x kvadratā mēs iegūstam. Un, savukārt, šis atrisinājums atkal mums ir, nu, te vienīgi ir viens punkts, kurā ir 0, kas ir x ir 0, jā, bet idejas, ka ir pozitīvs vai 0. Nu, šie tādi divi piemēri, jā, kas liek par kaut ko aizdomāties varbūt, tad var teikt, ka tā nav nejaušība, jā, ka šeit bija augošs un atrisinājums bija lielāks, nu vai vienāds ar 0. Un to mums teiks arī teorēma sekojošā. Tātad, ja kaut kādai funkcijai f no x, ja funkcijai y ir f no x, kādā intervālā eksistē atvasinājums, nu, 50. pirmajā piemērā runa bija par intervālu no mīnus pi pusēm līdz pi pusēm. Otrai funkcijai x varēja būt, intervāls varēja būt arī viss reālo skaitu kopā. Eksistē atvasinājums un tā ir augoša. Un tā ir augoša. Apvienosim divus. Attiecīgi divstoša. Šajā intervālā komats. Tad visos intervālu punktos funkcijas atvasinājums ir lielāks, nu, vai vienāds ar 0, jā, kā mēs redzējām, kuba funkcijai punktā 0 bija atvasinājums.